Bet tas bija, tas bija jau izlaists singls, jā? Vai tas nebija izlaists? Tas bija izlaists un tagad izlaida arī video. Ah, ok. Ah, cool. Un kad bez video, kā tev tur aizgāja? Bez video man viņš bija, es viņu izlaidu pēc Atlases Batla. Ah, jā. Jā. Un tagad viņam ir, man liekas, Spotify'ā kaut kādas 6 vai 8 štukas. Mhm. Arī ok. Good. Yeah. Good. Forču. Tev bija tāda ideja? Nu, tiepīgi no sākuma singles, pēc tam tikai vidīgs vai vienkārši sanāt. Video ideja parādījās pēc tam, man piekūns, tas čalīts, kurš filmēja un editoja video, viņš man uzrakstīja un pateica, ka viņiem ir skolas projekts. Un viņš gribēja uzfilmēt mūzikas video tieši skolas projektā. Un jā, viņš pajautāja, vai, vai es negribētu uzfilmēt kabatā mūzikas video. Forču. Cool. Mēs skatījās, nu, tā kā... Tā, pāris klips, bet tur daži angli bija nice, tā kā malacis piekuni, turpini darīt lietas. Jā, šautās piekuni. Jā, ok, mēs rakstam. Tas ir 3.1 podcasts, kā jau tu saproti. Vasā par manīm kopā ir Amanito un Čau Amanito. Jā. Es beidzot pateicu pirmā reize pārreiz, vai ne? Nu, ir bijušas arī reizes. Vai ne? Jā. Jā, mēs netaisam presa konferences, mēs runājamies viens ar cilvēkiem. Tur tā ir tavējā. mēs runājamies dalībniekiem par dzīvi un visu pārējo, lai jūs varētu izjust viņus kā personības, nevis tikai kā battle rapers kaut kā tamlīdzīgi. Ok, kā iet? Ko notiek tavā dzīvē? Man iet labi. Es šodien atbraucu no Skrīveriem, kur es dzīvoju. Biju vēl ciemos pie Aksela un Hofa zīsu brīdi. Mm-hmm. Un tagad esmu šeit. Pie Aksela, tas, kas bildē? Jā. Ah, ok, cool. Tu Skrīveros dzīvo? Jā. Tā kā full time? Jā, man tur dzīvoklis Skrīveros. Ok, tas ir bišķiņ tālu. Jā, bet senāk lētāk dzīvot nekā Rīgā. Tas gan, un tā ir kaut kāds stundi plus mīnus. Stunda 20 apmēram. Kāpēc es zinu? Tāpēc, ka man arī kādreiz tur bija... Man tur... Karoči, manam opapam, manam mīļajam opapam, lai viņam viegli smiltis, viņam, kurš bija sieva otrā, un viņai tur laikam bija māja, un tad mēs braucām asirā, tur tā kā Skrīveri. Tur ir tas mazais viens veikaliņš. Tur tagad ir varbūt tur centrā ir kaut kādi 3 veikali. Ah, jā, ir 3, jo es atceros to centru tām 5 ielām kaut kādām, nu plus vīdes. Tā kā. Ok, labi, bet tu tur esi piedzimis Skrīveros vai? Nē, es piedzimu Cēsīs. Tu piedzini Cēsīs. Zini, ko mums vajag izdarīt? Es sapratu, tu piebīdīs mums bišķiņ klāt. Mēs esam baigi tālu un mums ir... mēs varam paši? Vienkārši Grijans mūs kā bērnus bīdīja klāt. Nice, let's go. Tu piedzini Cēsīs? Jā. Fantastiski pilsēts. Bet es nodzīvoju lielāko daļu savas bērnības. Līdz pirmajai klasei es nodzīvoju Kārļos, kas ir miestiņš netālu no Cēsīm. Okay. Kādi 8 kilometri. Tur sanāk, netālu ir vēl Zvārtas iezis un visas tās dabas takas, un es piedzimu nu, reāli blakus tām dabas takām. Ok. Nu, un uzaugu blakus dabas takām piedzimu Cēsīs. Tad 2 gadus nomācījos Cēsīs, pirmajā un otrajā klasītē, Cēsu pirmajā pamatskolā. Mm-hmm. Un tad es pārvācos uz Skrīveriem. Ah, un pēc tam tu pa Skrīveriem ņēmi? Jā. Un Skrīveros tur arī ir, jā, vidusskola? Skrīveros es 9. Klasi pabeidzu. Andreja Upīša Skrīvera vidusskolā. Ok, cool, nice. Kā ir bērnība kaut kur ārpus Rīgas? Es to vienkārši prasu kā key rīdzinieks, saproti? Es esmu piezīmes un es to esmu palicis, tāpēc man ir interesanti. Jā, nu, man bija pietiekami daudz laika, ko pavadīt ar sevi, mm-hmm. jo apkārt cilvēku praktiski nebija un visur apkārt tikai meži un daba un daudz skaisti skati. Bet tev nav ne brāļi, ne mās? Man brāls piedzimā, kad man bija 12 gadi, un māsa piedzimā, kad man bija 14. Tad tu vecākais puika. Tā kā es bērnību pavadīju kā vienīgais bērns. Un tādos lauka apstākļos bija diezgan interesanti, jo man vienīgie draugi, ar kuriem es tur gāju ārā, bija kaimiņienes, kas dzīvoja blakus. Mm-hmm. Reāli kalnā augšā. Bet tā es pārsvarā biju vienītī. Un no tā arī man izrietēja tā ideja iedomu dziesmai, kur es teicu ar savu iedomu ciltes ceļu iedomu pili. Nu, man bija prikals tāds, ka es skraidīju pa mežu, un man bija tāda tā kā iedomu cilts, kurai es cēlu mājas un taisīju dārzu un visu kaut ko tādu mežu vidu.
Un vēl troļus baroju Omas garāžā, tai bija viss kaut kā tāda prikala. Es šito te ļoti labi saprotu, jo es esmu vispār vienīgais bērns ģimenē. Un man arī vienmēr bija iedoma draugi līdz kaut kādai konkrētai, nu, klasei vai vecumam, un es arī tur viens pats spēlējos, viens pats runājos, un viens pats ņēmos savā istabā vai kaut kur pagalmā ārā. Un pēc tam, kad mēs pārbraucām, jo es no sākuma dzīvoju centrā ar vecākiem, un pēc tam, kad man vecākiem tur sākās problēmas, es vairāk nedzīvoju vecākiem, un ar vecvecākiem, un tad man paveicās, jo mums pagalmā bija pilns ar bērniem. Un tad es beidzot saprastu, kas ir komunicēt ar cilvēkiem arī ārpus skolas un bērnu dārs un tā tālāk. Kā tev bija tā komunikācija, piemēram, bērnības gados ar saviem vienaudžiem un visu pārējo? Pirmā, otrā klase cēsīs bija diezgan safe, jo bija draugi, ar kuriem es tur dabūju draugus pirmajos skolas gados. Mm-hmm. Bet tad pārvākšanās uz skrīvriem bija vissmagākais posms. Jā, tāpēc arī jautāju, kā tas ir, ka tu maini vidi. Jā, ka es nomainīju skolu un nomainīju dzīvesvietu, tad bija tāds periods, ka man bija tāds depresīvais periods, ka man draugu nav un visādas tādas situācijas un baigo kreņķi rāvu par visu to. Un arī nebija tik ļoti apkārt, piemēram, meži vai daba, kuras varu aiziet. Nu, tāpat bija, bet nebija tik ļoti daudz. Jā. Kaut kā sajūtos tā kā istums no savas komforta zonas, bet, nu, jebkurā gadījumā tas bija vajadzīgs. Mm-hmm. Ok, ok. Par to dabu un visu pārējo runājot, to, man liekas, arī var baigi sajust, nu, vispār tavās dziesmās mūzikā, vai ne, ko tu tā izskatojies, tas dabas bērns, vēl klīpi, vai ne, vispārējies un vispārējies, ka tev patīk būt ārā. Tas ir saistīts ar to, kur tu esi piedzimis pie tām dabas takām, tāpēc tā, vai kur, no kā tas nāk? Es domāju, ka noteikti, jā, ka tas tieši saistās ar bērnību, ka viss, ko es ikdienā redzēju, bija tikai meži un koki un klintis un upes, vienkārši visādi skaisti dabas skati. Mm-hmm. Un viss laiks, ko pavadīju ar vectētiņu, parasti, nezinu, viņš man mācīja par zvaigznēm, kā tur, nezinu, atrast mazos greizos ratus, lielos greizos ratus, mm-hmm. polāru zvaigzni. Braucām visādos riteņu izbraucienos ar riteņiem, 40 km dienā varējām nobraukt. Nu, viss kaut kādas tādas ļoti siltas, jaukas atmiņas. Ok. Tu pieminēji vectētiņu, tas bija tavs, tā kā tās siltās atmiņas, jā? No... Vectētiņš man kā tētis, jā. Jā. Nu, man līdzīgi, jā. Tā kā man vectētiņš arī iemācīja braukt ar riteni, lasīt, nu, lietas, ko it kā vajadzētu tuviem vecākiem mācīt, jā. Man iemācīja vectēvs, tā kā jā. Man ir, es varu kind of feelot, par ko tu runā un kāpēc. Ok, un... Pēc tam, pēc šī visa, sanāk, ka tu pat neesi tā nekad pārcēlies uz Rīgu, vai tu esi dzīvojis Rīgā? Es kaut kādu brīdi biju padzīvojis Rīgā, kaut kādus pāris mēnešus. Aha. Un tad es pārvācos atpakaļ uz skrīvariem, bet es noteikti domāju kaut kad bīdīt uz Rīgu. Uh-huh. Kāpēc tam bija kaut kāds konkrēts iemesls, vai tāpēc, ka nav apkārt dabas? Nē, iemesls bija tāds, ka man mama dzīvoja skrīvaros, viņa bija dzīvoklis, nu ir joprojām. Bet viņa pārvācās uz Norvēģiju strādāt un dzīvot. Un tad tagad man palika tas dzīvoklis, kas ir skrīveros. Ah, ok. Tad tu bez maz vai viens pats ņemies, jā? Nu, mēs ar draudzinu dzīvojam, jā. Ok. Šaut uz draudzinu. Šaut uz visu reperu draudzinu. Ok, cool. Kurā momentā tas no savas tās dzīves ārpus Rīgas un vispārējo, tu pēkšņi saprati, hei, mūzika, it is, un īpaši reps, it is. Tur bija stories. Mans klases biedrs, LKI Dībo, viņš arī bija pieteikumi. Pārgai, jūs esat pazīstami? Mēs esam klases biedri. Jūs vienā klasē mācījāmies. Nu, jā, es viņu satieku dažreiz skrīveros. Vai... Jūs vispār neesat cipā, tā, it kā jūs varētu draudzēties, saproti? Nu, mēs vienā klasē mācījāmies. Mēs kaut kādos 14 gados filmējām YouTube video kopā. Okay, cool, jā. Tas ir interesanti. Jā. Un viņš vēl tajā YouTube video laikā, viņš izdomāja ierakstīt distraku Uldonam. Okay. Viņš aizgāja pie paralēla klases biedra Emīla un ierakstīja ritīgi šitī distraku Uldonam. Mm-hmm. Bet tajā laikā likās, ok, save rīmes. Bet es atdzirdēju viņu un man bija tāds,
Pēc, es varētu labāk ierakstīt. Bet tu nekad nebija neko darījis? Nekad ierakstījis nebija. Yeah. Es biju mūzikas skolā mācījies. Ah, tur, nu, okay. Ar mūziku kaut kā man dzīve sasaistījās vienmēr, bet nebija mēģinājis pats neko radīt. Ja neskaita rakstīšanu. Es nākamajā dienā pēc tā, ka viņš ierakstīja to distraku, es aizgāju pie Emīla un biju uzrakstījis savu dziesmu pirmo angliski. Mm-hmm. Viņš saucās Concussion, bet viņa, man liekas, nav vairāk pieejama SoundCloudā. Un es ierakstīju to dziesmu, izlaidu viņu, un tad nākamajā dienā es uzrakstīju vēl vienu dziesmu, ierakstīju viņu vēlreiz, okay. Nu to otro dziesmu, izlaidu ārā. Tas bija brīvdienas, un tad pēc brīvdienām es atgriezos skolā un tā ceju pa skolu, un es dzirdu jau kaut kādās vienā no garderobēm skantā man dziesmu, kur es tikko esmu ielicis SoundCloudā. Okay, es paskatās, okay, kaut kādā 300 skatījumi pirmajās, cik tur trijās, četrās dienās, un man uzreiz panesās, tas okay, interesanti, forši. Bet man liekas arī runājot ar pārējiem, jo sanāk, jūs visi, izņemot, man liekas, Marko, esat ārpus kaut kādā no Rīgas ņēmušies, nu, kaut kādās savas pirmās dzīves gadus. Un, ka tas ir baigi izplatīt, vai ne? Ka tu esi kaut kur ārpus no Rīgas, ka tas atbalsts, man liekas, ir lielāks. Nu, it īpaši, ka tu sāc. Jo, kad es atceros, kad es, piemēram, rakstīju savas pirmās dziesmas un publicēju, vai ne? Un es tur publicēju uzreiz ar klipiem, vispārējo, tas bija kaut kāds 2014. 13. Gads, ka bija arī klasesbiedri, kas it kā nice, ja? Bet tur vairāk bija tā, ka viņi vienkārši daudzi heituēja tikai tāpēc, ka viņi vienkārši to nedara, es daru. Nu, saprot, tāpēc, ka, viņš to dara, gan jau es arī to gribu, bet es nedaru. Nu, zinu, ar tādu ideju. Tā kā, man liekas, tas tāds, kaut kādā mazo pilsētu, tā kā tāda forša benefits, varbūt tas atbalsts. Tu viņu sajūti arī tagad? Man ir tieši otrādi. Man tā kā lielāks atbalsts ir Rīgā nekā skrīveros. Man skrīveri ir tā kā tāda atpūta zona savā ziņā. Okay. Es atbraucu uz Rīgas, daru visas lietas, mūziku, ierakstos un tā tālāk. Un tad es atgriežos skrīveros un es varu vienkārši iečulot. Mani tur neviens neredz, nezin. Okay. Tad tur nav jā, tā. Jā, es tur pārsvarā lielākai daļai cilvēku visticamākais esmu vienkārši fujeks ar mušmiru cepurīti. Okay, interesanti, jo nu, varbūt tas ir saistīts gan jau, bet visi klasesbiedri, visi pārējie no skrīveriem, viņi arī kaut kur ir projām, vai tu uztur kontaktus? No... Liela daļa, cik es zinu, ir aizbraukusi, jā, vai uz Rīgu, vai uz citām pilsētām. Mm-hmm. Bet kā tev ir ar to kontaktu uzturēšanu ar klasesbiedriem un vispārējo? Ir vispār? Mums ir tāda tā kā džeku grupa, kas mēs draudzējāmies skolā un mēs tagad vēl dažas reizes tiekamies, bet viņi visi arī strādā, dzīvo Rīgā, tad diezgan reti sanāk satikties, bet jā, dažas klasesbiedrus satiekuši attad. Ok, jo šitais arī ir interesanta lieta, pastāstat varbūt tās tie, kas klausās, kā jums ir. Jo es no vairākuma dzirdu to, ka nu, pēc skolas vai ne, nu, tur varbūt tās viens draugs ir palicis vai ne, un tad tu pēc tam esi nākamajā, otrajā dzīves etapā vai ne, ieguvis kaut kādas savus, nu, ķipa līdzīgi domājuši cilvēku. Man atkal tā, ka laikam man vienīgie četri labākie draugi, tie ir visi, ar kuriem es esmu mācījies tur no pirmās vai ceturtās klases. Man, es jā. Neesmu nevienu ieguvis pēc tam. Okay. Tagad, nu, labi, nē, nu, rekur mans. Ir. Okay, super. Jā, tu pieminēji to mušmirs cepuri un visu pārējo. Ar tev arī, man krši skatoties un analizējot to stafu, ko tu taisi, pirmkārt jautājums, kāpēc raps? Jo visticamāk, tu arī varētu kaut ko citu taisīt, vai ne? Nu, citu žānru lekt iekšā un tā tālāk. Un jā, tas ir pirmais pēc tam. Es man liekas, ka man arī kaut kā sasaistās ar bērnību. Es atceros, es sēdēju savā istabā. Mamma vienmēr slēdza rādžiņu iekšā un bija Eiropas hītu rādio, man liekas, skanēja pārsvarā. Un vienu dienu es sēžu istabā un es dzirdu, ka skan Eminemu dziesma, man liekas, Not Afraid, un tajā laikā vēl par rādžiņu skanēja. Un es viņu klausos un es atsāku domāt par to, kā vispār cilvēki dabū mūziku līdz rādio, kā viņi dabū mūziku līdz rādio stacijām, kā tas vispār strādā. Man, es nevarēju ar prātu aptvert to. Un es sāku sev tos jautājumus uzdot un tad vienā brīdī es tās paklausos un manās, es gribu būt kā viņš. Okay. Jā. Tas ir tāds vien no tādām spilgtākajām atmiņām, jā. Okay. Un tas arī bija pirmais tas triggers, jā? Ka...
Es jūtu, ka tas bija pirmais trīgais. Ok, nu, ja tu tā jūti, man liekas, nu, tas arī ir tas, jā, vai ne? Gad jau nekā cita nav. Ok, un kā tu nonāci līdz tam, ka jā, es gribu darīt? Nu, labi, ok, tu dzirdēji draugu, vai ne, kurš... Mm. Un tamlīdzīgi, tā kā tur bija maziņi tādas viskaut kādas situācijas, kas tevi noveda līdz tam, vai... Es rakstot savus pirmos tekstus, kad es sāku ierakstīt. Es sajūtu to, cik ļoti man viņi palīdzēja tieši tā rakstīšana. Mm-hmm. Kaut kādā veidā palaist vaļā kaut ko, kas manī krājas, kaut kādi informācija mm-hmm. vai kaut kādi notikumi dzīvē, kas, pieņemsim, radījuši sāpes. Un es atklāju veidu, kā pārvirzīt to visu uz mākslu, mm-hmm. okay. uz tekstu. Ok, šitais super, jo man liekas, ka... Nu, jebkuram tur mūziķim, it īpaši rapā, ja mēs runājam par rapu, ka man liekas, ka jebkuram, nu tur deviņiem no desmit vai ne, ir tas prikols, ka viņiem ir kaut kas psiholoģiskās, kaut kādas lietas, un tāpēc viņi ir sākuši to darīt, un tā viņiem vienkārši, man liekas, ir vieglāk. Nu, bet cik saprot, tev arī, nu kaut kas tā, ka tu... Kaut kādas savas tur sāpes vai kaut tam līdzīgi tu pārvērsi tajā, ja? Nu, man visgrūtākais laiks dzīvē bija tad, kad es biju pārstājis rakstīt. Jā, okay. Ja bija viens moments, ka es tā kā biju atmetis ar roku, jo nekas īsti negāju uz priekšu un gribējās, tā kā es jutos viens kaut kādā ziņā, jo nebija īsti kontaktu un neviena cita cilvēka, kas kaut ko darītu un bija tā... Vientuļ, un tas viss vēl apvienojās ar visādiem tusiņiem, tur narkotikām dažreiz arī, viss kaut kā tā. Ok. Ja runājot par narkotikām un visām tādām lietām, kāds tev ir tas experience? Es negribu, lai tu tur sauc ko, kā un kāpēc, vai ne? Bet kā tu uz to skaties, un vai tas arī ir, kā bija iepriekš, un vai tas ir vēl projām kaut kur tev blakus un tā tālāk? Es biju vienu brīdī, kamēr mācījos tehnikumā, dzīvoju kojās un bija viens tāds periods, kur diezgan aizrāvos ar stimulantiem. Mm-hmm. Tas bija pāris mēneši vai pat gads. Nu, bija bieži, varbūt netik bieži kaut kādu brīdi tād pa viļņiem. Un tad pēc tam man bija diezgan spēcīgas pieredzes ar psihodēliku, ar... sēnēm un LSD. Mm-hmm. Un arī ar mušmirēm. Un pēc tam un, kaut kā uzlabojās mans mentālais stāvoklis. Mm-hmm. Un es sapratu arī ļoti daudz lietas, un es sapratu, cik ļoti tās ķīmiskās, nu tieši sintētiskās vielas ietekmē manu veselību un organismu un pašsajūtu. Un es atkodu kaut kādu veidu, kā pašam sev uzlabot pašsajūtu bez tā. A kā tu tagad, piemēram, skatoties uz to savu pieredzi, vienalga vai tur ir liela vai maza, kā, skatoties uz to, kā tu domā, kāpēc, nu, piemēram, nezinu, tie paši stimulanti vai kaut kas tam līdzīgs, kāpēc tev pēkšņi viņi bija vajadzīgi? Tajā laikā es ļoti sev nepatiku. Mm-hmm. Es biju tādā nepārtrauktā cīņā ar sevi. Un, tā kā vizuāli vai vienkārši? Nu, reāli depresīvi. Es sēdēju kojās, negāju uz skolu, gulēju gultā un reizēm neēdu, nedzēru. Mm-hmm. Vispār negribēju neko darīt. Un tad bija... Tajā brīdī tas bija kaut kāda veida tāds... Tādā, kaut kādā veidā slēpos no realitātes, varbūt slēpos no sevis un slēpos no tām visām sajūtām, kas man bija neļauj sev izjust viņas līdz galam. Mm-hmm. Bet tajā pašā brīdī arī kaut kādā veidā tas man palīdzēja. Gan palīdzēja, gan sagrāva vienlaicīgi. Es varu piekrist, jo arī skatoties no savas pieredzes, arī tur esmu kaut kādiem ceļiem izgājis cauri vai ne, un tā tālāk, ka... Man arī visticamāk tas triggers bija tas, ka man tur kaut kāds depresīvs prikols, bet tas depresīvs prikols ir nevis prikols, bet tiešām nopietna lieta, kas ievelk tev baigi ilgi, un tad vienīgais laikam, kā tu vari, zini, aizmirst par to, ka tev ir tā lieta, ka tu atrodi kaut kādas papildus lietas, kas tev varbūt tās
iedot uz pāris stundām vai diennakti kaut ko, bet tas nekad nav beidzies tā, ka jā, šitais ir palīdzējis, nu vismaz man. Tas tikai experience varbūt tās. Mm. No experience viedokļa, jā, vai ne? Nu, kad tu to vari paņemt kaut kur, kaut kādās dzīves nākotnes situācijās. Es nenožēloju. Nu jā, jā, jā. Man arī, es esmu arī sapratis, es esmu kaut kādu laiku gājis pie, kā tu vispār skaties uz tādu lietu kā psihologs, psihoterapiju un vispār, tev ir pieredze vispār tādu lietu? Es esmu bijis pie psihologiem, bet ilgi pie viņiem neuzturējos. Mm-hmm. Es esmu arī gājis pie psihiatra, bet tajā reizē, kad es aizgāju pie psihiatra, pēc tam man tieši aizgāja vēl vairāk pa dirsavis. Mm. Jo varbūt... Viņš kaut ko rakstīja ārā, kaut kas bija jādara? Man bija izrakstīts no offense, man liekas. Bet tā nebija tā lielākā problēma. Man vienkārši sākumā bija tā, ka bija kaut kādas nepatīkamas sajūtas. Mm-hmm. Un bija nepatīkamas emocijas. Un mani aizveda pie psihiatra tajā laikā. Un es varbūt īsti līdz galam nezināju, kas tas ir. Bet es aizgāju pie psihiatra un es pateicu par savām sajūtām, un psihiatra pateica, ka man ir klīniskā depresija. Mm-hmm, mm-hmm. Un līdz ko man to pateica, tas, es nezinu, kaut kādā veidā varbūt ieprogrammējās smadzenēs uzreiz, jo es vēl man tajā laikā biju, man liekas, kaut kad 13-14 gadi. Un jā, un es uzreiz savu iestāstīju, okay, man ir depresija, un tas aizgāja vēl vairāk, vēl trakāk. Bez maz vai, ja tu tiklīdz tu uzzināji, tad... Jā, tā kā approval, okay. Man okay, ir šis. Jā, man ir. Jā, es esmu tās, es identificējos ar to. Okay. Nu jā, tas ir visticamāk, ka nu, katrs vai ne savā galvā kaut ko savu saprot, jo es arī atceros, man bija laikam kādu gadu 14, jo man tur ir tā dzīve dēļ vecākiem, dēļ ģimenes arī tā ļoti interesanti, maigi sakot. Un man pateica, ka man ir veģetatīvā, ka man ir krass mājiņas, garstāvokļi un viss kaut kas tam līdzīgs. Nu, man tur bija viss kaut kādas tādas, kā tu saka, pozīcijas un ainas tādas, kas varēja piemēram divas nedēļas nekāpt ārā no gultas, pēkšņi pēc divām nedēļām izkāpt ārā no gultas un saprast to, ka vienā dienas laikā izdarīt kaut kādu revolucionāru lietu, pēkšņi radīt kaut ko. Nu, kaut, nu vat šitāds. Un tā tālāk. Un, kad man pateica, man atkal bija otrs, man bija tas, ka es kaut kā sāku vairāk apzināties, nu tā kā strādāt un tā kā varbūt tās lēkmes ķert. Tā kā, nu, visticamāk, ja es tagad gribu pārkrāsot savā istabā visas sienas, visticamāk, tas nav tas, kas, ko es tiešām gribu, nu, kaut kā tā. Yeah. Bet kā ir tagad, kā tu ar to dzīvo, vai tev ir kaut kādas, nu, lēkmes, prikoli nāk ārā? Lēkmes nav, reizēm ir dusmas kaut kāda veida uz sevi, uz citiem parasti ne. Mm-hmm. Bet tā es mācos ļoti sevi kontrolēt savu prātu un nekļūt par tā vergu un kaut kādā veidā tieši strādāt ar pilnīgi visām sajūtām, kas man ir un saprast, kāpēc es tieši tā jūtos, kā es jūtos. Mm-hmm. Un kā sanāk? Ļoti labi. Prieks! Sagādā daudz mazāk problēma nekā agrāk, ir daudz stabilāka pašsajūta, nelēkā tik ļoti emocionāli, un es arī esmu spējīgs darīt lietas. Mm-hmm. Cool, jo man ir līdzīgi, man liekas, ka uz gadus, nu jau četrus laikam, kā es esmu, nu es jūtos labi, bet zem šiem vārdiem tu saproti, vai ne, ka tu jūtos labi, es patiesi izbaudu dzīvi, un tur arī bija, vairāk tāds tieši morālais tas darbs psiholoģiskais pašam ar sevi, un tāpēc jautāju par to pēc psihologiem vispār, kad to skaties, jo es arī esmu gājis kopumā laikam pie kaut kādiem trijiem, un visilgākais laikam, kurus es noturējies pie vieni, man liekas, mēneši trīs. Man arī kaut kur tam līdzīgi. Jo es vienmēr esmu nevis tas, ka padevies, bet tas, ka es kaut kā, jo tu pats zini, man liekas, tik grūti ir atrast īsto, vai ne? Mm. Un to, kas tiešām saprot, un nevis cenšās tev mācīt dzīvot pēc viņa prizmas, vai ne? Bet kurš tiešām cenšās, ka, nu es kaut kā tos vaibas nekad nebija sapratis, kaut kā tā, bet kaut kā pats laikam, man liekas, arī tas vecums, vai ne? Kad tu paliec aizvien vecāks, tad tu sāc kaut ko bišiņ, kaut kā tā. Okay, tu biji pieminējis
tos trīpus un vispārējo. Un tā man vispār, ja godīgi, sveša pasauli. Es kaut kā, man ne apkārt, ne... Kaut gan nē, kaut ar homiju bija kaut ko stāstījuši un tā tālāk, bet es nekad nu neesmu trāpies, diemžēl, vai arī par laimi, nezinu, tādos prikulos. Varbūt tās var padalīties, ko, nezinu, ko tur interesantāko vai to, kas tev ir palicis atmiņā par kaut kādu trīpu. Tie, kas mūs klausās, atcerieties to, ka labāk uzmanieties, jā, un te visu laiku tās nav labas lietas, labāk vienkārši lasīt grāmatas, ja bija jau maķi rārā. Tieši tā. Ok, nu es varu pastāstīt stāstu par Amanito. Ok, labi. Kā Amanito parādījās šajā pasaulē. Ok. Es bija, man liekas, 19. Gads, kad bija trešā sezona, 371, pirms trešā sezona. So. Mm-hmm. Es sevi nosaucu par Amanito. Mm-hmm. Jo es paskatījos, internetā atradu informāciju par sarkanajām ušmirēm un par viņu dzienieciskajām, dzieniecības spējām, par to, ko mušmirs patiesībā var, kā var palīdzēt organismam un cilvēkam. Un jā, man tieši bija laiks, kad man gribējās nomainīt savu stage name, jo man iepriekšējais bija tās diezgan edgy, tas Young Zentai. Jā, es pat tev nepazinātu. Jā, okay. Un jā, es viņu nomainīju uz Amanito, jo man likās tā diezgan latviski, zini, kā sarkanā mušmirā, Amanita muskarija ar sarkaniem punktiņiem un tādā. Un var arī latviski pārtulkot uz mušmiri un ļoti, ļoti labs vārds, manuprāt. Un tad pienāca 2020. Gada 19. septembris, kad es ar labāko draugu izdomāju, ka mēs varam patripot. Zem mušmirēm. Mēs bijām salasījuši mušmiras iepriekšējās dienās, izkaltējuši viņas. Un mēs vēl tajā dienā, kad mēs gājām mušmiras lasīt, tajā 19. septembrī, mēs atradām mežā reksi. To galvas kaus. Jā. Okay. Visi saistīts. Jā. Okay. Jā. Un tad es saēdos mušmiras tajā vakarā. Bet mēs tur jau ideja ir, ka viņas kaut kādā veidā ir jāapstrādā, lai tu nesaindētos, jā? Viņas jākaltē ir pareizi. Ok, labi. Es nezinu, cik pareizi mēs viņas bijām izkaltējuši, bet... bet bija, okay. Jā, eksperimentējām. tad pa to vakaru sanāk, mēs bijām apēduši kaut kādas 8 sarkanās cepurītes un 2 brūnās. Sarkanās ir parastās Amanitas muskarijas un brūnās ir Amanitas panterinas, okay. Kuras ir 5-10 reizes stiprākas par sarkanajām. Okay. Un viņas arī Latvijā, jā? Viņas arī Latvijā, okay. Jā, mēs paši bijām salasījuši. Un man čomiņš izvēma tās panterinas pēdējās 2 brūnās, paldies Dievam. Bet es tu viņas, ne? Es viņas neizvēmu. Tad vienā brīdī mēs sēžam istabā un mēs skatāmies filmu. Un es pēkšu redzu, kā 10 sekundes no filmas vienkārši atkārtojās. Okay. Vienas un tās pašas 10 sekundes, un es paskatos čomiņu, un es skatos viņu un runāju ar viņu. Nē, es ar viņu nerunāju, bet es vienkārši paskatījos viņu, un es skatos, kā viņš skatās filmu un vispār unfazed. Yeah. Man palika dīvaini, tā kā filma atkārtojas, viņš turpina viņu skatīties. Nu labi, turpina skatīties to, kā tās 10 sekundes atkārtojas. Tad čomiņš pagriežas pret mani, viņš tāds, izslēdz gaismu. Mm-hmm. Es pieceļos, aizēju izslēgu gaismu, apsēžos, pieceļos, ieslēdzu gaismu, apsēžos, okay, pieceļos. Ok, tev loops, man ieslēdzās loops, man ieslēdzās, kā tas saucās, repetitive motion disorders. Jā, ok. Un man sākās tas, ka repetitive motion disorders, man sākās tas, ka repetitive motion disorders, un šitā tevi atkārtoju teikumus, vārdus, burtus, visu kaut ko. Un tad tas viss nonāca līdz tam, ka tā balss, ar kuru es domāju, manā galvā, atdalījās no manas apziņas un sāka teikt, kas man jāsaka. Mm-hmm. Tajā brīdī es vairs neatceros, ko es teicu iepriekš, un es vairs nezinu, ko es gribu teikt tālāk, bet ir balss, kas man saka, kas man jāsaka un kas man jādara. Ok, labi. Un... Bet tu tā kā to balsi redzi, vai viņi vienkārši? Viņi vienkārši tā kā, nu, okay, jā, man ir jā. Vienkārši inner dialogue, bet viņš atdalās no manas apziņas, un viņš sāka ar mani runāt. Jā, jā. Un teikt, kas man jādara un kas man jāsaka. Un es nedrīkstu nedarīt un neteikt. Mm. Tā kā viņš pārņem kontroli, jā. Sākumā tas bija visi tie paši teikumi kaut kādā veidā lūpos gāja un atkārtojās, un tad vienā brīdī tā balss tāda pasaka, neelpo. Mm-hmm. Sāc, neelpo,
neelpo, un es atkārtoju vairākas reizes to neelpo, neelpo, līdz brīdim, ka es reāli pārstāju elpot. Mm-hmm. Vismaz man tā likās. Un tad tas brīdis, ka es pārstāju elpot, sākumā bija tāds, ok, trips, un vienā brīdī bija tāds, ok, es laikam tiešām neelpoju. Mm-hmm. Un tad man sāka iet melns gar acīm, un es tā kā sāku jau kristas jūtu, ka es krītu. Un pēkšņi es no istabas augšas, no griestiem, skatos, kā es krītu gar zemi, skatos uz savu ķermeni, skatos, kā man čomiņš cenšās ķert, mm-hmm. kā cilvēki saskrien istabā, tur kāds zvanā ātrajiem, mm-hmm. kaut kas, tur panika. Bet tie cilvēki nebija, vai ne? Es esmu nomirs okay. no mušmirē. Ok. Un tad man paliek viss melns, un tā kā, ok, es pilnībā apzinos to, ka es esmu miris. Mm-hmm. Tā kā mans ķermenis ir prom, kas tālāk? Mm-hmm. Jo es jūtu, ka man, tā kā, man apziņa ir tajā bezgalīgajā nebūtībā, bet nekā cita nav. Man palika interesanti, tā kā, kas būs tālāk. Reinkarnācija, jauns ķermenis, jauna dzīve. Palika ļoti interesanti. Un tad tajā brīdī, kad es sāku jautāt, kas būs tālāk, man vienkārši visa šitā dzīve, kur es līdz tam brīdim, kad es nomiru no mušmirēm, sāka tīties atpakaļ gaitā. Mm-hmm. Tā kā es vienlaicīgi sāku viņu dzīvot atpakaļ gaitā un arī skatīties no malas. Okay. Līdz pašam sākumam, tā kā nišķgudīgs, prikols. Okay. Līdz pašam sākumam, tad no sākuma līdz beigām, un tad atkal līdz sākumam, un tad atkal no sākuma līdz beigām. Tā es no dažādām perspektīvām un no dažādām pusēm izdzīvoju savu dzīvi kaut kādas 7 reizes tur atpakaļ. Okay. Pēc tam mani atkal izmeta no laika un telpas tajā nebūtībā, un priekšā parādījās gaismas punkts. Mm-hmm. Ritīgi spoža, bet tāda dzidra gaisma. Un tā bija tā pati balss, kas bija atdalījusies no manas apziņas, bet šoreiz viņa tāda, sveiks, tu esi miris. Ak, tu dievs. Es esmu dievs. Ir noticis pasaules gals, un nekas vairs neeksistē. Tajā brīdī manam ķermenim tā kā pārplūda, nu, ne ķermenim, bet tā kā manai apziņai pārplūda pāri tādā sajūta, tāda pilnīga apskaidrības sajūta. Mm-hmm. Tā kā, ok, es sapratu. Mm-hmm. Visu. Bet, okay, bet tas tā kā pat nav īsti prātā, bet vienkārši tāda tā kā sajūta. Yeah. Un pēc tā gaisma man pateica, ka es pazudīšu tad, kad pazudīs viņš. Mm-hmm. Tad es pateicu viņam, ka es negribu, lai viņš pazūd. Es teicu, nē, tam tā ir jānotiek, un tas tā arī notiks. Un savādāk nevar būt. Un tad es pateicu, bet es negribu, lai es pazūdu. Šāds, nē, sorry, mm-hmm. tā tam būs jābūt. Nu, yeah. saīsināti, viņš, protams, runāja savādāk, bet nu, viņam varēja dzirdēt tādu, ka viņš jokojās savā balsī kaut kādā ziņā. Un tad viņš pateica, labi, es aizēju. Tad viņš izgaisa, un tajā brīdī es atveru acis. Es esmu savā istabā, bet man visa istaba ir tādā zilā tonī. Mm-hmm. Es paskatos uz roku, man roka arī ir zilā tonī. Es pieceļu galvenos pilveni, es paskatos uz spilveni un es redzu, kā es guļu uz spilveni. Tu atgalies ārpus savu ķermeņu. Ak, tu Dievs. Es piecēlos no sava ķermeņa, palidinājos pa istabu, tad palidinājos pa skolu naktī. Mm-hmm. Aizlidoju vēl uz Parīzi, bija vienu brīdi Parīzē. tad es atgriezos savā istabā, apgulos atpakaļ uz sava ķermeņa un tad no rīta mani čomiņš pamodināja manā 111. Koju istabā. Ok. Ikā nekas nebūtu noticis. Un pēc tā tu saprati to, kā man izaujoties? Jā. Nelietojiet nekad neko, tā kā vādā. Es tur negribu atgriezt. nu jā, varētu būt, bet tu to nosauki tā kā bad trips, tas ir vairāk vai... Kas priekš tevis tas bija? Vai tas ir tas... Es esmu dzirdējis kaut ko par ego nāvēm un visu pārējo. Kas ir tas secinājums pēc tam, pēc šitā visa? Tā bija nāve. Tā bija ego nāve. Ok, jā. Tā tas ir. Ok, jā, tāpēc, ka es esmu dzirdējis arī no citiem cilvēkiem, kas stāst, bet es nekad neesmu saprast līdz galam, ko nozīmē ego nāve. Nu, kaut kas tam. Bet ok, es varu tagad... Tā kā saprast, tas ir interesanti visticamāk paskatīties. Bet tu... es zinu to, ka tur nav nekas... Nu, ka tas neatstāja baigās nekādas pēdas, nu, dzīles vai ne, uz kaut vai tavu organismu. Bet visticamāk uz prātu, ja tu to vari sagremot, ja tu esi spējīgs to sagremot. Un ko tu esi... Ko tu izvilki no tā, no tāda eksperienca? Pēc sajūtām tas bija tā kā pilnīgākais restarts. Tā kā resets tavam prātam? Ķermenim, prātam un ķermenim. Okay.
Tā kā pēc es nākamajā dienā sajūtos tā, ka es būtu iemests pavisam savādākā realitātē. Tā kā pēc sajūtām, tu skaties uz lietām savādāk. Jā, ka es tajā realitātē nomiru un es vienkārši tiku iemests citā timelinā, kurā es nenomiru pēc sajūtām. Okay. Nu, kaņ jau, ka tā tas nav, varbūt ir, es nezinu, bet nu, jā. Kas man ir palicis no tā tripa bija tas, ka... Es vēl projām redzu visu zilokļu. Kaut tā būtu. Jā, jā, sorry. Zilīši apkārt. klusums smadzenēs parādījās. Ah, okay. Tā kā tā balss pamatīgi apklus. Mm-hmm. Ja iepriekš bija ļoti daudz, ļoti daudz strokšņu smadzenēs, sādzas domas sliktas par sevi, par visu apkārtējo pasauli. Tas, vēl, nav, zin, kas... tas nav domāts klausītāji par to, ka viņš dzirdēja balss, tas ir domāts par jebkādu troksni. Tas, jā, ko mēs ikdienā jā. Domājam. Nu, visiem nāk visādas intrusive domas pieļauj, nu, daudziem. Bet, lielākajai daļai. Bet runājot par šitām domām, es arī esmu par šito domājis. Domājis. Bet es kaut kā... Kroči, jā, tas arī laikam bija, kā jūs teicu, to 4 gadus atpakaļ, kad sapratu laikam. Es kaut es, ja godīgi, es neko kardināli neesmu mainījis savā dzīvē. Nu, kaut kādas lietas esmu vai nu apstādinājis vai atteicies no kaut kādiem cilvēkiem, vai ne? Bet kopumā vienīgais, ko es mainīju, ir lietas, kā es skatos. Piemēram, tās pašas lietas, kā es vairāk nestrīdos. Es esmu saprast to, ka man negribas un nav jēgas kādam kaut ko pierādīt. Nu, kaut kādas tādas lietas, vai ne, kas mani kādreiz riktīgi ietekmēja. Jā. Kad dēļ, piemēram, dēļ manas bērnības, dēļ vispārējais, gribēju pierādīt visai pasaulē, ka es esmu labākais un kaut kas tamlīdzīgs. Un te pēkšņi es saprast savā prātā, ka to nevajag un kaut kā palika daudz, daudz vieglāk. Un tieši tas troksnis, par ko tu runā, man vat pazuda vat kaut kādos tādos momentos. Es vairāk nedomāju stulbas domas, ja es esmu kaut ko izdarījis. Nu, kad tev vairāk nav tā saucamās morālkas vai ne, pēc piedzeršanās vai pēc vienalga kā, vai ne? Filtrs atkrīt kaut kādā ziņā. Jā, ka vienkārši it is, what it is, vai ne? Un tā tas notiek. Un man, tā kā es... Vairāk mazāk saprot, par ko tu runā. Par, nu, katram ir, protams, kaut kāds savu tā prizma, vai ne? Bet kaut kā tā, interesanti. Tas interesants trips, es nezinu, vai es visticamāk negribētu. Jo kāpēc es arī esmu izvairījies no šitādām lietām? Tikai tāpēc, ka man savā ziņā ir kaut kāds bailes. Bailes par to, ka es zinu, cik varbūt tās es esmu iekšā sevī fucked up, vai ne, ka varbūt tās man vēl kaut kas trakāks izlīdīs ārā, jo man ir cilvēki tur stāstījuši, ka vēl kaut kas var, nu, kaut kas slikts var izlīst ārā. Nu jā, man atkal bija tā, ka tas bija vienīgais risinājums tajā brīdī, kas varēja izlīdzēt. Bet tu tā kā tu apzināti, bez mazai tu biji par to lasījis? Un es biju uzņēmis informāciju kaut kādā ziņā, bet... Tas bija periods, kad es tieši biju, man pameta draudzene tajā laikā, aizgāju ar citu čāli un man ritīgi depresīvais atkal lieki, ko ir tajā laikā un ritīgi bēdīgi palika. Un tas bija tas moments, kad es sev pateicu, ka es gribu nomirt. Okay, ka jā, nu, man apnika, tajā brīdī nevarēja tās sāpes gan jau paciest tik ļoti. Mēs piedzērāmies vienu dienu iepriekš ar čomiņu, un tad nākamajā dienā izdomājām satripoties mušmeres, un es dabūju to, ko gribēju, un vairāk tur negribu atgriezties. Un tas uzreiz iedeva tādu dzīves prieku un kaut kā ļāva novērtēt dzīvi daudz vairāk nekā iepriekš. Jā, nu tādā ziņā tu vari to experience 100% vērtēt, ka viņš bija vērtīgs, jā. Ja tu jūs viņu skaties visticamāk pareizi. Jā. Ok, labi. Un kā tu nokļuvi līdz battle rapam? Nu, tipā, jo, ok, es tevi iepazinu trešajā sezonā, vai ne? Un trešajā sezonā mēs tevim nebijām, nu, pirms tam nebijām pazīstami. Ja godīgi, nu, es nezināju, ka ir mušmira tāds. Un tu, man liekas, biji vienkārši pieteikumi, vai ne, atsūtījis trešajā sezonā? Es biju ielicis YouTube. Jā. Kā tu izdomā? Jo pēc tevis vispār nekad nepateiks to, ka tu... gribi ielikt vat tādā lietā, jo tā ir, nu tā kā, ja skatās no tādas mūzikas viedokļa, vai ne, tā ir interesanta, krūta lieta, battle raps. Viņš ir, daudz cilvēku to nesaprot, bet viņš
ir inteliģents, viņš ir gudrs, viņš ir interesants, vai ne? Yeah. Nu, ja tu esi iekšā tajā, vai ne? Bet no malas skatoties, nu, es vienkārši ilgi šito dzīvoju un vienmēr saskaros ar to, ka, piemēram, kāds, ja no malas skatās, tad viņam tas vairāk ir netīrs nekā kaut kas inteliģents un interesants, vai ne? Mm-hmm. Un kā tu nonāci pie tā, it īpaši, nu, piemēram, dabas bērns, vai ne? un vispār, nu, saprotu, par mēs runājot. Tā kā tu? Sākās viss ar to, ka es sāku skatīties 371, man liekas, ka tieši otro sezonu. Es redzēju Pakmanu batlu pret Cīgu, man liekas, tas bija. Un jā, man likās ļoti interesanti, man par cik raps patīk. Man likās interesanti, tas bija pirmais latviešu kontents, hip-hop kontents, ko es vispār sāku skatīties, kas man interesēja. Okay. Es praktiski neko nezināju par LVHH, tajā laikā es klausījos tikai amerikāņu reperus, un tad, jā, likās diezgan tāds fresh, interesants kontents, ko paskatīties latviski. Un es dzīvoju kojās ar savu labāko draugu Wadey, ar kuru man arī mūzika kurš arī bija pieteicies, vai ne? Jā, viņš, man liekas, arī jā, bija pieteicies. Visi tev draugi netiek tālāk. Un jā, es... viņš pateica, ka ir izsludināta pieteikšanās, ka var pieteikties uz trešo sezonu. Es domāju, kāpēc gan ne, pamēģināt. Varbūt saies. Un man trešās sezonas teksti bija paši pirmie teksti latviešu valodā. Ah, jā, un tāpēc, ka tu pirms tam angliski. Jā, jā es biju tev pēc tam researchojis tev, un tev izdēs, man bija angliski. Jā, līdz tam laikam. Tie man bija tādi pirmie soli teksti, es rakstīšu latviski. Un tagad ceturtajā sezonā es sākumā negribēju pieteikties. Man nebija ieplānots pieteikties, bet es arī teicu, ka es neesmu battle rapperis. Es pagājušās sezonas izkritu, nu, viss. Un tad tieši es kapteinim Reinim par šito teicu. Un kapteinis Reinis man pateica, ka varbūt tas tieši ir iemesls, kāpēc tev vajadzētu atnākt šeien. Tā kā, ja tu saki, ka tu neesi battle rapperis, ja tu saki, ka negribi piedalīties, tad tieši varbūt vajag. Un, jā, un tad pāris dienas vēlāk tu man atsūtīji to ziņu, ka tu būtu priecīgs redzēt mani sezonā, un tad es sapratu, ka jā, vajag. Jā, tāpēc, ka man liekas, ka pēc trešā sezonas jau arī tur tas prikols bija ne jau, jo, pēc sezonā ir čaļu vai nevienmēr, un vienalga, vai tu izkrīti, vai tiec tālāk kaut kur, vai ne, pēc tevis jau paliek, nu tā, pēcgarš, vai ne? Un ir čaļi, kas atnāk uz sezonu, un pēc viņiem ir pēcgarš, nu, ka čisti večuk, tev vajag vairākus gadus, lai tu saprastu, kas notiek, un kā rakstīt, un vispār pārējais, vai ne? Un visticamāk, tad arī pēc tam tev nevajag nākt uz battle rapu, jā, raksti dziesmas, Bet pēc tevis tā pēcgarš nebija, pēc tevis bija, nu, tu decent battle uztaisīji, vienkārši Odiņš bija, nu, tajā laikā labā formā, vai ne? Un viņš bija gatavs, vai ne? Un tā tālāk. Un tāpēc arī bija izdomājis toreiz te uzrakstīt. Tā kā, man liekas, mūsu, nu, tajā komūnā nevienam nebija tāda ideja. Tu pats biji gan jau izdomājis, ka tev ir, tu neesi battle rapper. Jā, es biju sev iestāstījis kaut kādā ziņā. Ok, kā tagad ir? Jo pēc trešās sezonas, nu, tur viens battles, vai ne? Kāds pateica, ka ir interesanti ahuēna čalis ar galvaskausu, jā, kaklā un tā tālāk. Bet tas hypes ap tevi nebija... tik liels, un tagad pēc atlases, jau sākot ar pirmo betlu, ja, tu uzšāvi viņu baigi augšā, un es negribu jautāt par to, kā tu tur tiec ar viņu galā, un tamlīdzīgi, nē, vairāk ir tas par to, ka, re, kur mēs runājam tevim, tu pieminēji daudz lietas, ka, piemēram, nezinu, tur tev ik pa laikam ir tur bijuši depresijas, kaut kas tamlīdzīgs, ja, un tā tālāk. Kā tu tiec galā tieši no stresa viedokļa ar to, ka tev ir kaut kas, vai tev tā sezona tieši, tev viņa nāk par labu, ja tagad analizējot, vai tieši otrādi par sliktu, ja mēs runājam par psiholoģisko pusi? Par psiholoģisko pusi ir tā, ka ir kaut kādas sajūtas jaunas, ar kurām man vēl vajag iepazīties, vajag adaptēties kaut kā šitai jaunajai videi, jo ir nu pamainījies pavisam viss dzīvē palielam. Tas sajūtas, pagājušajā batlā pēc batla man nedaudz overwhelming likās, ka visi cilvēki nāk un grib uztaisīt bildi, paspiest rogu un tā tālāk, bet
Es neatsaku, man kaut kādā ziņā arī tas viss patīk, bet vienkārši kaut kādā brīdī tas, ja sakrājas, tad var sanākt netik ļoti labi. Bet nu, es zinu, kā cīnīties ar tām sajūtām un kā sevi... Kā tu vispār skaties uz tādu cipa prikolu, kā tur popularitāte, atpazīstamība? Es zinu to, ka es, ja es pagājušajā sezonā būtu izšāvis, tad es nevarētu pavilkt to, kas tagad notiek dzīvē. Jo šitajos četros gados es pilnībā ļoti labi zinu sevi, vai ne? Nu, mēs visi viens otru sevi zinām, ja esam iemācījušies un tā tālāk. Bet man ir fantastiski iespēja skatīties uz citu cilvēku karjerām, kā viņas attīstās no bezmaz vai nulles punktu, vai ne? Nu, tieši 3-7-1, man liekas, es no malas fantastiskas lietas esmu redzējis, kā cilvēku vai no auga, vai tieši otrā krīt. Un ir bijušas lietas, kad ir, neteikšu vārdus priekš kam, bet ka ir bijuši sezonā tā kā dalībnieki, vai ne, kas viņi ušauj nereāli, ka viņiem ir traki liels haips, bet viņi, kā tu jau saki, netiek galā, un ka viņi netiek galā tik ļoti, ka viņi pat, nu, psiholoģiski tur kaut kādā veidā lūst, salūst, un beigās viņiem slikts battles, tu zini, viduvējo skatītāju, viņš tev mīl šonadēļ, nākamajā nedēļ, viņš tev sūta dirst, un viņi vienkārši to netiek galā, un viņi vienkārši pazūd. Vai tu rēķinies ar to un paturi galvā to, ka, hei, man tik un tā ir jābūt stay on my line, vai ne? Un ka tu nevari tur pēkšņi, zini, noķert kaut kādas zvaigžņu slimības sazinkties, vai ne? Un vēl kaut ko tur. Nu, es pats to piesaucu, es pats to kaut kādā ziņā manifestēju, tā kā es zinu to, ka tas, ko pats pasaucu, to arī pašam, ar to arī pašam jādīlo. Nevar neko sliktu pateikt. Kopumā turpinu bīdīt tik savu sūdu un kustēties uz priekšu. Ok, ok, cool. Ok, ejam uz finālu. Man visiem jums ir divi vienādi jautājumi, ko es uzdodu. Un pirmais jautājums ir tāds interesants, ko mēs varēsim pēc sezonas beigām paskatīties un salīdzināt. Kāds ir tavs top 3? Jūs esat palikuši 4. Nosauc 1., 2., 3. vietu. Pirmo, otro, trešo vietu. Jā, pilnībā pēc vārdiem. Tā kā pēc visiem reperiem, kuri man ir topā. Nu, tagad tu zini pusfinālus, tad jūs reiz var saprast. Es teiktu, ka pirmajā vietā, lai ir Marko, jā, Marko ir pelnījis. Otrajā vietā Rūdis. Iepriekš nebija tik ļoti pārliecināts, bet tagad, kad es dzirdēju viņa pusfinālu batlu, jo es uz vietas viņu nedzirdēju... Ceturtdaļfināla batlu. Kad es dzirdēju viņa ceturtdaļfināla batlu, tad jā, man mute palika vaļā īstenībā. Viņš ļoti krūti nomauc. Un, jā, un vēl man patika serpentīns kā mauc. Ļoti patika. Man vispār sākotnēji bija tā kā... Likās, ka vai nu serpentīns vai zelts varētu būt pusfinālā un finālā. Un es biju īstenībā pārsteigts par to, kā viss apgriezās. Un... Bet ir tik krūti redzēt, ka ir... Ka... Man arī. Es tā kā... Ja būtu viņi, es būtu priecīgs, un... bet jūs esat un es arī esmu priecīgs. Jā. Tā kā tur ir win-win, man liekas, situācija. Jā, jo visi ir krūti karakteri, visi krūti rapu un ļoti, ļoti daudz labs kontents. Ok, un tad sanāk, pa trešo vietu cīnās tu un Cīga? Pa trešo vietu es un Cīga. Jā, nu ja sanāk, ja Marko ir pirmais, Rūdis ir otrais. Ja Marko ir pirmais, Rūdis ir otrais, o... Es nesapratu tavu jautājumu. Nē, man likās, ka tu domā no visiem reperiem, kuriem tu dod... Es saku, kādas būs vietas, kādas prognozes, vietas? Nu, totalizātājs. Prognozes nelikšu nekādas tādā ziņā. Nē. Negribu. Nē, tādā veidā nelikšu man prognozes. Man likās būtu interesanti. Vienkārši būtu šokā. Es biju šokā par to, ka tu teici to. Nu kā, Marko būs pirmais, es zaudēšu Marko, es domāju, nu tad tu būsi otrais. Un tu saki, nē, Rūdis būs otrais. Nē, es nesapratu tavu jautājumu initially. Ok, labi, tad tu neliks prognozes. Labi, un man ir pēdējais jautājums, ļoti dziļš jautājums. Sagatavojies, jā, ļoti dziļš jautājums. Iedomājies to, ka agri vai vēlu, jā, Amanito
Es nerunāju par nāvi kā tādu, ja. Es runāju vienkārši, ka varbūt tās tu beigs rēpot, beigs taisīt mūziku. Nu, ej, tu zini, kas notiks dzīvē, vai ne? Varbūt tās tas pirmais mans pieminētais, ja. Iedomājies to, ka kādreiz man ito vairāk nebūs. Ko tu gribētu, lai cilvēki patur atmiņā un atcerās par tevi? Zini, man, es par šito neesmu nekad īstā izdomājies. Es bet tagad vienkārši, pirmais, es, kas tev varbūt... Es nezinu, es ar mūzoni jūtos tā, ka es pildu savu misiju. Nu, un, tas ir es izmantoju savu balsi, vai man ir kāds konkrēts mērķis, ko es gribu, ar ko es gribu, lai cilvēki mani atcerās. Īsti nē, es gribu, lai cilvēki mani atcerās kā personu, lai cilvēki mani atcerās tādu, kāds es esmu. Nu, super, ļoti labi, tad jau tur domāju, es skatībā. Ok, super, paldies, ka klausījāties, paldies tev, man liekas, bija ļoti forša, interesanta saruna. Jā, bija ļoti nice. Shoutouts, un tiekamies, šis iznāks vispēc pusfināla, tā kā tiekamies 13. Mājā, Fantadromā, 19.00 finālā, tad jau redzēsim, yes, kur tu tur cīnīsies ar tiem referiem vispārējā. Tā. Ok, čau.